Saules meitas un dieva dēli latviešu folklorā ir tādas mītiskas būtnes, kas palīdz cilvēkiem grūtā brīdī, sniedz spēku, dzīves prieku, bet pašas paliek neredzamas. Jā, nu, un šorīt mums ir tā iespēja gan ieraudzīt, gan arī satikt un sadzirdēt. Varat teikt dažas mūsdienas saules meitas un dieva dēls, un gluži arī, ka mītiskajām tavām minētajām būtnēm mērķis ir viens. Vairāk prieka, vairāk pozitīvas sajūta un atmodināt to pavasaru un ienest to šeit pie mums. Un tāpēc arī mūziķa apvienība ar šādu nosaukumu dosies koncertūrē pa visu Latviju. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Redzēt, nu tā, grāmatvedībai tā teikt, nosaukšu. Pie mums studijā plašs kolektīvs. Kristīna Kārkla, Kārkliņa, Anmarija, Dainis Skutels, Edgars Kārklis, Jānis Kalniņš un Valters Sprūčs. Jā. Prieks redzēt. Prieks. Jā. Šī tautas dziesmu programma, ja nemaldos, bija iecerēta jau pirms 2 gadiem, bet tolaik pandēmijas tā kā sanāk ievies savas korekcijas. Varbūt šis ir īstais brīdis, kad atgriezties ar dzīves prieku un enerģijas sniegšanu. Absolūti noteikti. Šis ir īstais brīdis. Latviešu tautas dziesmas, manuprāt, tas ir tāda dzīveziņa, kas šobrīd cilvēkiem nav viegli. Un man šķiet, ka tautas dziesma ir tā, kas var palīdzēt, kas iedod mums spēku, kas rada labu noskaņojumu. Tā kā noteikti ir. Arī šodienas cilvēkam. Arī šodienas cilvēkam noteikti, pilnīgi noteikti, jā. Kāda būs koncerta programma? Ko dzirdēs klausītāji, kuri dosies? Kā jūs modināsiet to pavasaru un kā prieku vairosiet? Nu, modināsim ar skanīgām dziesmām. Es domāju, programma ļoti plaša un daudzveidīga un izdziedāsim gan mitoloģiskās dziesmas, gan arī tādas tīras sadzīviskas un, protams, arī kopā ar klausītājiem, jo viens ir mums pašiem uz skatuves tā kā uzdziedāt, bet man liekas tā foršākā mīja darbība ir arī kopā ar klausītāju un to noteikti mēs arī izdarīsim. Ja mēs zinām, ka 24. martā ir paredzēts koncerts Krustpilī, bet kur vēl, kurās Latvijas vietās jūs varēs satikt? Krustpils, pēc jā, tam dodamies Jelgava, Jelgava Liepāja, Valmiera, Sigulda, Ādaži, Gors Rezeknē un, protams, arī Rīgā būsim. Jā, tā kā var sekot līdz internetā un meklēt biļetes. Bet pati pirmā vieta, kur varēs dzirdēt un redzēt, tas ir šeit, mūsu studijā. Un es domāju, ka tad... Jā, ko mēs dzirdēsim šorīt? Mēs dzirdēsim dziesmu no Kurzemes puses, skaista mana tēva sēta. Un, nu, ja cilvēki ir gatavi, var sākt jau dziedāt kopā, jo piedziedājums ir ļoti vienkārši E un O. Apkārt liepu pogiem, vidū ziedāba vīta. Jo es krēsti padziedāju, skaujam sīti ēdināju. Tik tālāk
Pēc tāda priekšnesuma jau nekas cits kā labrīt tiešām nav nebūt vietā, jo tik daudz pozitīvas un tik daudz brīnišķīgas enerģijas. Liels paldies! Dievdēles, saules, meitas! Jau drīz ar koncertiem visā